Re, viss ēters ir te! Veselības ministra Gunta Beleviča popularitāte politiskajos reitingos bija mērām ar mīnuszīmi. Viņā pārstāvoto partiju Zaļo un Zemnieku savienību, kas tagad kopumā gozējas reitinga augšgalā, uztrauca, kā Beleviča faktors var ietekmēt šos rādītājus. Guntis Belevičs nav cilvēks, kuram jābūt tajā vietā, kur viņš pašlaik ir. Tā nesen intervijā sacīja premjera padomnieks sociologs Aigars Freimanis. Bet eksprezidents Valdis Zatlers šodien izteicies, ka ZZS paši gāzuši Beleviču tā slikto reitingu dēļ. Un šobrīd tiešādē mums pievienojas socioloģisko pētījumu firmas SKDS direktors Ārnis Kaktiņš. Labvakar, Kaktiņkungs! Tātad partiju reitingi ir arī jūsu darbā lauks. Vai jūs piekrītat, ka Beleviča reitingiem šajā demisijā bijusi liela nozīme? Es neteiktu, ka liela, bet drīzāk netieša, jo padomāsim paši, ka ņemot vērā šīs lietas apstākļas situācijā, ja Beleviča kungam viņa popularitāte būtu pa vieniem 10 vai 20 reitingu punktiem augstāk, ko gan tas būtu mainījis? Sanāca skandāls, nepatīkams skandāls, bet tā netiešā ietekme ir tāda, ka ja Beleviča kungs būtu populārāks, tad visdrīzāk medijiem varbūt nebūtu tik agresīva attieksme un tās prognozētās skandāla sekas nebūtu tādas, ka tik spēja bija jādemisionē. Beleviča neapšaubām bija pamanāms un spilgts ministrs, taču viņa nepopularitāte acīm redzot liecina, ka ar krāšņiem solījumiem visu reformēt ir par maz vajag rezultātu. Tieši tā. Solījumi strādā un pilda savu lomu tikai kaut kādu noteiktu laiku. Un te, ja mēs skatāmies uz veselības jomu un ņemam vērā to, kad jau diezgan ilgstoši ļoti liela sabiedrības daļa nav apmierināta, kas un kā tur notiek, kas nozīmē, ka viņi gaida kaut kādas pārmaiņas, kaut kādas reformas, kaut kādas uzlabojumus, tad šādos apstākļos, protams, agrāk vai vēlāk ir jāvar parādīt rezultāts. Un šeit tā vien izskatās, ka tiešām Beleviča kungam īsti nav veicies. Bet vai un kā Beleviča aiziešana var ietekmēt ZZS politisko nākotni? Es domāju, ka visdrīzāk viņi īpaši neietekmēs, un turklāt tā situācija, es teiktu, pat ļoti interesanti. No vienas puses, mēs zinām to, ka parasti jau skandālos nekādas pluspunktus vismaz saistībā ar popularitāti īsti neiegūst, un skandāli, lai kādu viņi arī nebūtu, viņi drīzāk gremdē. Bet šeit ir situācija, kur skatoties ilgtermiņā, iespējams, ka Beleviča kunga aiziešana ir pat ZZS ieguvums, jo no vienas puses fakti rāda, ka viņš tik tiešām nebija starp populārākajiem valdības ministriem, un šādā kontekstā viņš drīzāk ZZS-am bija apgrūtinājums. Viņam bija regulāri tendence iekulties vienos vai otros nepatīkamos skandālos, kas potenciāli ZZS arī, protams, varēja būt problēma avots. Šobrīd, acīm redzot, ZZS-am būs iespēja izvirzīt un tikt pie jauna kandidāta, kurš, skatoties nākotnē, iespējams būs ar lielāku potencialitāti. Turklāt, saistībā ar jūsu iepriekšējo jautājumu, atkal parādās periods, kur, tā teikt, sabiedrībai var dot solījumus. Jā, paldies jums par sarunu. Tas bija sociologs Ārnis Kaktiņš un gaidīsim jaunākos pētījumus.